Čau, klausies, tagad nevar runāt. Es pusnakšā klipu filmēšanā atsūt man uz ēpastiņu, lūdzu tāmītas, un tad es tev atbildēšu. Tu aizmēdzi visu, tagad izvien tehniski cauri, ja? Tu paņem, ieslēdz aizdedzi, sāc braukt, 10-15 metrus pabrauc, un tad slēdz iekšā rāģina. Sāc dziedāt līdzi, ja? Hei, pagaidi, es tā iedomājos ar vienu ideju. Davai nevai. Bet kāpēc es esmu no kaut kā aizmucis? Mēs sarunājam, ja? Bet man nevar būt vienkārši izgriezt aklā zērna. Nu, nē, tu esi izmucis no traķenes, davai izbeidz, davai uz savām filmēšanas vietām. Kas man ar to benzīnu ir? Varu teikt noslēpēt? Nu, es pats vai izslēpēt? Nē, es negribu traucēt, varbūt teikt noslēpēt to motoru. Nē, nu, tu pasaki, es izdarīšu. Nē, tad izdari to. Nu, bet pa kā kas man ir? Man ir šizofrēnija, paranoja, kas man ir? Lai zinu, kas man ir? Abi tev ir, davai, es teicu, filmēšanas vietām projām, davai, klausies. Tev pats galvenais, tu visu laiku neaptur mašīnu, visu laiku varam mazāk aziet. Nē, es sapratu, es sapratu. Un viņi iekāps braucošā iekšā, tu galvenais nebremzē nevienam brīdī. Es sapratu. Un pats galvenais, zinu? Nē, man ir pilnīgi skaidrs. Davai filmē. Uzmanību filmēšanai, pusnakšā noslēguma video, dubls viens. Tu tajā otrajā tā sirsnīga kabina. Nu, es pārēj malā, tu šā automāts kādā tur sirsnīgi priekabinā. Seks bumbas rauļa Nabagu, na, nabagu tops Pilnīgi piens Dzīvnieku ziņas Veču, kas notiek? Kas tevi? Nē, vienkārši, mēs varam sākt no jauna. Es vienkārši braucu atpakaļ. Kas vajadzēs sasūkt? Nē, nu, nebija pareizais džingls. Kas tev ar roku? Nē, roka ir pulkās, viss kārtībā. Vienkārši nebija pareizais džingls. Es ieslēju tur, es sapratu... Te visi pulkās, vai... Vālšu, domākais neredzu, nu! Mēs varam vienīgi braukt atpakaļ. Kas tu domājies? Ko tu bļauji uz mani? Tas ir vienīgais, man airbags visā mašīnā, man iešāva airbags, man ieliķis to spilveni iekšā, tas man vienīgais airbags. Un kāds spilvenis, ko tu vispār te streso? Tu zini, kāds Jānim ir stresa līmenis? Viņam nevis 2 mēneši, bet 3 mēneši tagad brīvi ir. Cik mēneši? Kāpēc? Nē, divi mēneši kādu? Trīs mēneši? Trīs, es domāju, ka mums ir 2 mēneši pauze. Jā, mieri. 3 mēneši, tas ir nevaldi. 3 mēneši. Jā, viens. Viss super. Paldies tev. Nē, 3 mēneši. Pārtraukums!